mājās uzsildīju dronu. Tagad iznāca ārā, vajadzētu palaist, pakustināt bišķiņ, lai baterijas pakustinātu un pašu aparātu pakustinātu. Nav labi, ka tehnika stāv tik ilgi un nekustās. Es nekad neesmu laidis ziemā. Viņam parasti ir vienmēr paaugst. Tā, ko mēs labi redzam? Redzam mūsu guļam rajonu. Tā, es viņu varētu pagriezties. Tā, pagriežamies bišķiņa. Nu, nē, nu pagriezies taču. Tad mums ir sauriets. 4 vakarā. O, bet mums ir jauns augstsprieguma līnijas, un es pie viņām lidot negribu. Eko var redzēt kreisajā pusītē. Vienīgi, nu, mēs varam celties vēl uz augšu. Tagad jauni ierobežojumi. Vairs nevar 150 metrus, tagad drīz tikai 120 metrus pacelties. Tagad mēs esam 50 metrus. 60. 70. 78, 80, 90. Simtu 20 metri. Es uzliku jauno ierobežojumu. Es esmu reģistrējies arī oficiāli par pilotu. Man ir savs apliecības numurs. Es vienīgi vēl neesmu uzdrukājis. Es neesmu uzlicis virsū uz sava drona. Bet to es noteikti izdarīšu, jo tur vajag profesionālā. Tur vajag tādu kaut ko ielaminēt. Es viņu parasti zem baterijas apakšā paliek. Tur tāda kastīta forša. Tā kā, nu davai, palidosim bišķiņ. Šausmīgi atsevi pirksti tā, re. 34% nolidojām. Un viss kārtībā. Bet rokas atsevi nenormāli. Tikai kaut kāds mīnus viens, bet tiks. Tā savs pirksti aizmirst. Nedomāju, ka vajadzēs cimtas. Pa dienu bija plus 4. Likās, ka varēšu izturēt tā patās, bet baigi atsevi. Bet augstumā laikam tā baterija tomēr lādēs ātrāk. 30% baigi maz palidoju, viņam parastais laiks ir apmēram kaut kāds 25 minūtes, viņš var lidināties. Drona reģistrēšana pašam, kā bezpilota gaisa kuģa, pilotam reģistrēties diezgan vienkārši. Tu ieeji norādītajā mājaslapā, un es balsoju, ka viņam vajag taisīt mājaslapu domēnes nopirkt, un pēc tam taisīt redirektu, piemēram, tur droņu reģistrācija .lv, nekā tur tas e.a.acc.lv vai kā viņš tur saucās, viņš stulbi tas ir. Tu ieej iekšā, reģistrējies ar savu Latviju LV pasīti, bet stulbākais ir tas, ko es ilgi nesapratu un kliedzu virsū ekrānā. Es zinu, ka drons jāreģistrē. Es to mēģināju darīt jau tad, kad biju pašā sākumā, ka to izziņoja, nu, Eiropas Savienība pieņēma tos likumus, ko tur jaunos viss, ka nedrīkst vairs lidot 150 metri, tagad 120 metri, nedrīkst vairs mājām, nedrīkst vairs cilvēki, kas nav iespējams. Un es iegāju internetā un uzrakstīju drona reģistrāciju. Pirmais, ko es redzu, ir kaut kāds UACAA. Tie
izdomājiet normālus nosaukumus tām lietām mājaslapā. Ja tas kaut kas par droniem uzrakstiet dronu reģistrācija.lv, jo uas.caa.lv ir grūti saprast un grūti nodot citiem. Te ir mums uzrakstīti visi noteikumi, tad parādās pēkšņi kaut kāds vēl airspace.lv. Šeit ir aprakstīti visi jaunie noteikumi, cik es saprotu, kur tu, ko tu drīksti darīt, ko tu tur nedrīksti darīt. Tas viss ir ļoti skaidrs. Tā, ka kur tu vari reģistrēt to dronu? Šeit nekā nav. Šis ir pirmais, kas izlēca. Normatīvas regulējums? Nē. Atļaujas? Nē. Paga, kaut kur te bija, taču ne, paga šeit nebija. Labi, nākošais. Kaut kāds LV portāls. Meklējums ar turieni. Kārtība, kāda veicam bezpagaisa kuķa lidaparta lidojumi. Tie ir noteikumi. Noteikumi. Kas tev jāzina, ir kaut kas tas nav. Kur ir? Kur ir? Kur ir reģistrācijas poga kaut vai viena? Mums ir milzīgs infografikas, bet kur ir rakstīts, kas man jādara? Šis smieklīgi nedrīkst lidot droni 25 metrus tuvāk no Latvijas bankas objekta. Tas ir tik smieklīgi. Es neredzu nevienu norādi, jo šis jau, protams, arī nav klikšināms, tā kā tam jābūt kaut kur tekstā būt. Bet man liekas, ka nebūs. Man liekas, ka šajā lapā bija, ne? Labi, es nezinu. Ā, rekur bija, jā, rekur sākums. Reģistrācija, ejam iekšā e.caa.lv, šie te super vienkārši tie domēni superīgi. Un tālāk es nokļūšu pie šī ekrāna. Un tagad, kas man jādara? Rakstīts ir Latvijai LV lietotājiem. Autentifikācija ar internetbanku. A, kā es ar internetbanku? Es ielieku savu e-pastu un ko man tālāk darīt? Es pat iegāju, liekur Latvija LV, es iegāju ar internetbanku. Ko tālāk? Šeit mēs izmeklējamies visu, mēs neatradām nevienu vietu, kur es varētu reģistrēt savu dronu caur Latviju LV. Rakstījām bezpilotu, visu. Gaisa kuģi. Izgājām visu jau saļām, bet šeit man taču nav nekāda parole. Es iekšā ar internetbanku Latvijā LV. Ka jums jānospiež uz Latviju LV tā simbolī. Tur nav norādīts, ka uz viņu var noklikšināt. Tas izskatās, ka tas vienkārši ielikt ar bildīti ar logotipu. Īstenībā viņš ir klikšināms. Tie uzklikšķini, ielogojas uz savu banku. Tad tur ir divas izvēles, divas podziņas kreisajā pusē, kuras pasaka, vai jūs vēlaties reģistrēties tur par to vai par to. Es nesapratu abus, es nospiedinu kažu uz abiem. Un tad viņš tev parādīs, ka jūs neesat samaksājis rēķini. Tad tev ir jāuztaisa rēķins pie apmaksas tu mēs kā samāju apmaksa vai rēķini vai jūsu rēķini. Nu stulba tā lapa ir novecojusi kā Windows 95. Un tad viņā iekšā tu uzraksti, kuru laiku tu gribi, cik ilgu laiku. Uz gada bija 5 eiro, tu uzlika vairāk. Automāti tas stāv uz gadu un miers arī. Un visu, viņš tev automātiski uzdzinēja PDF ar rēķini, samaksā, pievieno maksājumu uzdevumu sistēmā klāt un gaidi kaut kādu dienu divus, kad viņš apstiprina, ka jūsu maksājums ir izpildīts. Maksājums ir izpildīts, tev parāda, ka tavs konts ir aktīvs, tev piešķir tavu unikālo pilota numuru, tas parasti tāda pentera ar dažādiem burtiem, beigās vārds uzvārds. Un tad es arī saprotu, ka tas arī viss. Šo te penteri tu drukā ārā un līmē virsū sava drona. Un, protams, ieeju un iemācies, jaunos noteikums ir, kas ir, tu nedrīkst lidot virs 120 metriem, kas man liekas ir maz. Tu nedrīksti lidot tālāk no sevis, nekā tu viņu redzi, tev dronam jābūt tavā redzamības, nu, acu redzamības lokā, nezinu, savā zonā, redzamības zonā, tavā redzes lokā, beidzot. Kas, man liekas, arī pilnīgs absurds, jo tas nav nomas tik tālu, un 120 metros tas drons paliek tā kā tāda maz puteklītes. Un viss. Lielā, nu nedrīkst, tur virs mājām privāti īpašumi, virs cilvēku pūļiem, bet es nevaru nelidot virs cilvēku privāti īpašumiem, nu tas nav iespējams, tu man jālido tikai virs kaut kāda meža. Bet fakts tāds, ka nu, jā, tie ir jaunie noteikumi. Un nekāds tests nav jāaizpildu, ko viņš teica, ka tur online arī jāaizpildu kaut kāds tests, un tikai tad to arī es testu neatradu.
Vienkārši samaksā naudiņu, papiešķir numuru. Numuru uzspied virsū uz drona. Gatavs tagad tu esi pilnīgi likumīgs drona pilots. Vai tas ir vajadzīgs? Nu, ja tu lidosi kaut kur publiski, tad jā. Ja tu lidosi tā kā es te pa laukiem un pa kaut kādām mazpilsētām, tad man liekas, tam nevienam nekas. Tas drīzāk var būt vērtīgi. Man jau tā patās iekšā dronā ir ielikt lapiņa, kur ir rakstīt mana vārds, uzvārds, adresa, telefona numurs. Es braucu uz ārzemēm, es ielku lapiņu, jo ja, nu kāds, ja viņš kaut kur nokrīt, viņš paliek, tad vismaz kāds var, nu ja kāds izdomās, ka viņš ir pieteikami labestīgs, piezvanīt un atgriezt to dronu vai nosūtīt. Tas vairāk, man liekas, strādā uz abām pusēm. Bet varbūt man tikai šķiet, bet pēdējā laikā, ka es redzu ļoti daudz cilvēku tirgo no savas dronas, īpaši visus tos mini un ērus un visi pārsāja Flymore combo. Tā kā es ticu, ka cilvēki ir pirkuši savam kaut kādam hobijam, vai, nu, likās, ka nu lidināšu. Tagad daudziem drošiem ir darba problēmas, nāves problēmas, un visi tos dronas tirgo. Tagad ir īstais mirklis viņus pirkt. Es arī vispār biju domājis, ka es varētu savējo pārdot, jo es izvēlētos kaut ko mazāk kompaktātu, un es gribētu DJI Mini 2. Man ļoti patīk, kad ir tāds mazs un kompakts drons, jo mans drons ir tomēr liels, viņš ir tikpat liels, ka reizējāt ar Oskaru, ka mēs bijām aizkraukli, mēs salīdzinājām dronu izmēru, viņš ir gan liels, viņš tikpat liels kā Mavics. Un, ja tu gribi tā fiksi pacelt kaut ko nofilmēt un aiziet projām, nu tā nav, tas nav tas drons, jo tev ir jāsaslēdz telefons ar to pulti milzīgu, jāsaslēdz pults, jāsaslēdz drons, jāskai, kamēr drons uzsildīsies, viņam ir tāds momentiņš, tad tu, protams, kad esi gaisā, nu tad jātērē visa baterija, ko tad es tur 3 sekundes palaidu, jo pacelšanās, nolēšanās arī ļoti tērē bateriju, un tad sanāk nejēdzīgi, ka tu pacelies, tas tā kā braukt ar 3-litrīgu dīzeli uz veikalu, 3 minūtes pilnīgi stūli, kamēr tu iedarbini uzsilt, aerots atbrauc, viņš pat nav iesils. Tāpat es jūtos arī to dronu. Ar tāds mazais, man liekas, vispār vienmāks no rokas var palaist. Uzmet gaisā un viņš lido un viss un pat ātri nosēdi. Jā, bet ja nekur nevarēs braukt, tad kādu vēlnu pēc vispār pirks vēl vienu dronu, vai ne? Kad mēs no visu šīs sūdu tiksim ārā? Cik mēs ilgi jau viņi esam? Gadu? Gadslība būs pagājis? Liekas, ka vesela mūžība. Jā, un kādiem mums jāpastās, kā es dronu ielidināju kokā. Bet tas nu citai sērijā. Viss. Šodien nepietiks. Tiekamies nākošais. Čau.